Šajā video parādīšu, kā izveidot vienkāršu soketu savienojumu Python programmā. Soket jeb rozete ir galapunkts divvirziena komunikācijā starp divām programmām, kas darbojas tīklā. Rozete ir saistīta ar porta numuru, tādējādi transportvadības protokols TCP var noteikt ienākošā pieprasījuma adrese, kurai tālāk tiks dota atbilde. Veidojam skriptus Python klienta un servera pusēm. Sāksim ar pirmo serveri. Importējam soketu moduli. Izveidojam soketu objektu. Definējam mūsu mašīnu kā vadošo savienojumu izveidošanā ar IP adresi. Piešķiram porta numuru, caur kuru tiks izveidots savienojums ar klientu un pirmo serveri. Ar komandu sbind savienojam host un portu soketam. Ar komandu slisten gaidām klienta pieprasījumu savienojumu izveidošanai. Ar while ciklu tiek nodibināts savienojums ar klientu, kur apstiprina ar adresi. Tiek izdrukāts servera paziņojums, kad ir izveidots savienojums ar pirmo serveri. Norādām adresi. Un serveris tālāk aizsūta ziņu klientam. Paldies par savienojumu. Komandu close savienojums tiek aizvērts. Saglabājam. Šis pats tiks izveidots arī otrajam serverim, bet mainīsim porta numuru. Tālāk vajadzētu izveidot klienta puses skriptu. Importējam soketu kā iepriekšējiem serveriem. Norādām arī to pašu hosta adresi, porta numurus, šoreiz ar pirmo serveri. Tālāk norādām, ka tiks hosts un ports savienots ar soketu.
tiek nosūtīts ekrānā teksts, ka tiek parādīta servera ziņa. Un aizveram savienojumu ar serveri. Saglabājam. Viss ir kārtībā. Tālāk atveram vaļā terminālu pirmam un otram serverim. Norādām serveru failu atrašanās vietu. Sākam, atgriežamies pie klienta puses faila, startējam ar F5. Mums parāda, kad ir paldies par savienojumu, un terminālī redzam, kad ir izveidots savienojums ar pirmā serveri un mūsu tā IP adrese. Šo pašu varam veikt ar otro serveri, tikai klienta pusē nomainām porta numuru, saglabājam un palaižam terminālī. Otro serveri un sākam arī, lai klients nosūta paziņojumu par savienojumu izveidošanu. Redzam, paldies par savienojumu. Un šeit rakstīts ir izveidot savienojums ar otro serveri. Tas ir viss šoreiz. Paldies!